Mīļie Rīgas Lutera draudzes locekļi un visi citi labas gribas cilvēki. Iespējams, jūs esat dzirdējuši par lēmumu Rīgas Lutera draudzē atcelt visus publiskos pasākumus, tajā skaitā dievkalpojumus. Varētu jautāt, kādēļ tik radikāli soļi tiek sperti. Pirmkārt, sociālā distancēšanās, par kuru pēdējā laikā aizvien vairāk tiek runāts, protams, nenovērsīs vīrusa izplatību, cilvēku saslimšanu, taču sociālā distancēšanās spēja šo procesu palēnināt. Un mūsu situācijā tas ir ļoti svarīgi, jo tā vietā, lai saslimtu nosacīti īsā laika periodā diezgan daudz cilvēki, tad sociālās distancēšanās gadījumā šis pats cilvēku skaits saslims pakāpeniskāk. Tādā veidā nenoslogojot uzreiz mūsu valsts medicīnas sistēmu un ļaujot piekļūt vajadzīgiem resursiem un palīdzībai tiem cilvēkiem, kuriem tā būs akūti nepieciešama. Otrs iemesls ir tas, ka nav noslēpums uz daudziem draudzes rīkotiem pasākumiem nāk arī vecāka gadagājuma ļaudis, mūsu draudzes seniori. Un mēs zinām, ka seniori ir viena no šīs slimības riska grupām, un tādēļ mēs nevēlamies dot iespēju senioriem riskēt ar savu veselību, viņiem pārvietojoties sabiedriskajā transportā, piedaloties šajos kopējos pasākumos, jo mūsu seniori ir tā cilvēku grupa, kas patiesībā būtu jāaizsargā visvairāk. Un tā iemesla dēļ es arī aicinātu, ja mēs vēlamies būt noderīgi un izpalīdzīgi šajā laikā viens otram, iespēja robežās apzināties, kur mūsu tūmā dzīvo, kādi vecāki ļaudis, vai viņiem gadījumā nav vajadzīga palīdzība, kaut vai aizejot uz veikalu, atnesot pārtiku, lai viņiem pašiem nav jādodas ārā publiskās vietās, tur, kur ir daudz cilvēku. Un, protams, visbeidzot, labākais veids, kā mēs varam palīdzēt viens otram, ir būt savstarpējās aizlūkšanās, atbalstīt vienam otru, un tajā skaitā joprojām atbalstīt draudzes darbu, kas notiek, aizvien notiks, bet ne tik daudz varbūt redzamā klātienes veidā, bet drīzāk virtuālā vidē, interneta vidē. Mācītāji turpina darboties, atgādina tikai, ka joprojām ir iespējams sarunas ar mācītājiem, konsultācijas, pastorālas sarunas, jūs varat mūs sazvanīt, jūs varat rakstīt e-pastu. Un izmantosim šo laiku, lai būtu kopā viens ar otru savās domās, savās aizlūkšanās un praktiskā palīdzībā. Paldies jums!